Latvijas Nacionālā mākslas muzeja galvenajā ēkā no 1. aprīļa būs apskatāma 8. Purvīša balvas izstāde. Ekspozīcija veidos spilgts glezniecības, tēlniecības, instalāciju, foto un video mākslas kopums. Tie ir izcilākie sniegumi vizuālajā mākslā pagājušajā un aizpagājušajā gadā, ko izvēlējušies neatkarīgi eksperti. Izvirzīti 6 mākslinieki un autoru kolektīvi – Evelīna Deičmane, Anca Eikena, Kristaps Epners, arī Daiga Grantiņa, Darja Meļņikova, Evīta Vasiļjeva un Kaspars Groševs. Kā top Purvīša balva 2023 kandidātu darbu izstāde? Stāsta kolēģi Ilze Strenga. Purvīša balvai 2023 izvirzīti 6 mākslinieki un autoru kolektīvi. Darbi 2021. un 2022. gadā bija izstādīti dažādās izstāžu telpās un galerijās. Un viņu satikšanās Latvijas Nacionālā mākslas muzeja izstāžu zālē ir radoši sarežģīts process arī izstādes iekārtotājiem. Tā vispirms ir smalkjūtīga saruna ar darba radītājiem virtuālajā vidē, kur telpā darbu tieši izstādīs. Mākslinieki darbu staisa saskaņā ar telpu, kurā viņi to eksponē, un tagad šajā brīdī viņiem tas viss ir jāadaptē un jātransformē jaunai situācijai, jaunai videi. Un es šeit esmu, lai padarītu tās viņu ciešanas mazāk sāpīgas. Balvai izvirzīts Kristapa Epnera pētniecības darbs par vecticībnieku kopienu Maslovā no festivāla Survival Kit 13. Daigas Grantiņas lauka telpa bija skatām Mākslas muzejā Rīgas bieži. Darjas Meļņikovas izstāde Gaidas galerijā 427. Evelīnas Deičmanas izstāde Dejorgāns Kim laikmetīgās mākslas centrā. Evitas Vasiļjevas un Kaspara Groševa izstāde Zilā līča māja mākslas festivālā Cēsis 2022. Muzejs tā ir vieta, kur ir noteikta kvalitātes latiņa. Protams, Purvīša balvas nominanti, tas gan lepni, tātad tas jau ir mākslas procesa vērtējums, kas ir izgājis cauri kaut kādu sietu, bet šeit viņi satiekas kā konkurenti. Šeit ir tāds acu apmēns no vienas puses, jo tā nav tā īstā vieta, un no otras puses atkal ir jaunas iespējas. Citam tas palīdzēs, citam tas traucēs, jā, to nevar zināt, bet nu, tāda ir spēles noteikuma. Savu emocionālo darbu Dievs tēvs debesīs Anca Eikena vispirms radīja mākslas telpā brīvība. Un tagad emocionalitāte jāpanāk Mākslas muzeja lielajā izstāžu zālē. Atgriezties laikā, jā, un pieņem to, kaut kad man bija 17 gadi, un tad es gleznoju tā. Tas ir, jā, tā kā dievnums manam tētim. Man patīk, es redzu tādu kā to cilvēku mūžu. Purvīša balvas 2023 izstāde ir ne tikai vizuāls piedzīvojums skatītājiem, bet mākslas vidē arī radošā konkurence. Šeit ir tā intriga. Mēs nenākam uz izstādi vienkārši paskatīties mākslu. Mēs gribam salīdzināt to, kā tad tā latviešu žūrija, kā ir vērtējusi to mākslas darbus. Un, kas vēl trakāk, maijā, kad būs lielā žūrija, kurš tad būs tas lauru plūcējs un kā tas viss izskatīsies. Purvīša balvas 2023 kandidātu darbu izstāde no 1. aprīļa līdz 11. jūnijam skatām Latvijas Nacionālā mākslas muzeja izstāžu zālē. Ilze Strenga, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.